Svēto rakstu lasījums šovakar no vēstules ebrejiem, tās 12. Nodaļā. Tiecieties pēc miera ar visiem un pēc svētuma, bez kura neviens kunga neredzēs. Raugieties, lai neviens nenokavē nākšanu pie Dieva žēlastības, lai neuzaug rūkta sakne, radot nesaskaņas, caur kurām daudzi tiktu aptraipīti. Lai neviens nekļūst tik izvirtis un pasaulīgs kā Ēsavs, kurš par vienu ēdienu pārdeva savu pirmdzimtību. Jūs taču zināt, ka vēlāk, kad viņš gribēja iemantot svētību, viņš tika atmests, un kaut ar asarām acīs viņš to meklēja, tomēr vairs nevarēja mainīt savu tēvu prātu. Jūs taču neesat pietuvojušies kaut kam rokām aptaustāmam, nedz arī kvēlojošai ugunī, negaisa krēslai, melnai tumsai, un viesuļvētrai, nedz tauru skaņām vai runājošai balsī, kuru dzirdēdami ļaudis lūdza, lai tiem vairāk netiek sacīts nevārds. Tie nevarēja panest to, kas bija pavēlēts. Ja šim kalnam pieskaras pat tikai zvērs, tas jānomētā akmeņiem. Redzētais bija tik briesmīgs, ka Mozus sacīja, es esmu izbijies un šausmu pārņemts, bet jūs esat tuvojušies Cijānas kalnam un dzīvā Dieva pilsētai, debesu Jeruzālemei un neskaitāmu eņģeļu pulku svētku svinībām. Jūs esat tuvojušies pirmdzimušo draudzei, kuru vārdi ir ierakstīti debesīs, un Dievam visu tiesnesim un to dvēselēm, kas sasnieguši pilnību. Tie ir svēto rakstu vārdi. Dievs ir viens un vienots. Dievs ir pati esība. Es esmu esošais. Viņš saka Mozumu degošā ērkšķu krūmā. Taču cilvēka prātam viens no dziļākajiem noslēpumiem, ko tik grūti aptvert, ir tas, ko šodienas lasījumā apraksta atsaucas uz diviem Dieva kalniem, Sinaja kalns un Cijānas kalns. Tā taču ir viena un tā paša Dieva būtība un realitāte. Vai Dievs būtu pretrunīgs? Protams, nē. Un tā tad ne jau Dievā ir meklējama atbilde uz jautājumu, kāpēc Sinais, vieta, kur Mozus saņēma no kunga likumu, bauslību, ir aprakstīts ar vārdiem, ka tur bija šausmas, rijoša uguns un viesuļvētra, tumsas melnumā. Savukārt Cijānas kalns ar debesīs ierakstīto dvēseļu un eņģeļu svētku svinībām ir dzīvā Dieva pilsēta. Vai tiešām viss ir tik vienkārši, kā tiem sliktajiem ir domāts viens un labajiem otrs? Un arī šeit ir skaidrs, ka atbilde ir nē. Jo atbilde uz šo pretrunu nav Dievā. Atbilde ir meklējama cilvēkā. Sinajā paveras priekškars ne jau uz Dievu, bet drīzāk uz cilvēka dabu saskarē ar Dieva īstenību. Cijānā gan tā ir saskare ar pašu Dieva tuvumu. Un par to tad arī ir šovakar lasītais vēstules ebrejiem fragments, un par to tas rosina mūs pārdomāt. Visas tās izjūtas, viss tas, par ko šajā rakstura vietā ir atsauce, runājot par Sinaja kalnu, ir norāde uz tādām situācijām, uz to izjūtu, kur cilvēks mēģina manipulēt ar Dieva prātu.
Kad cilvēks izvairās redzēt pats sevi, savas dvēseles īsto realitāti, kad cilvēks nevēlas paļaujoties uz Dievu, uzlūkot pats savu dzīvi un esību pasaulē tādu, kāda tā ir. Teiksim, savas attiecības visā to īstumā, savus līdzcilvēkus un arī pats sevi ar to līdzcietību, kādu cilvēkam sniedz un cilvēku starpā sagaida pats Dievs. Kad kaut vai uz brīdi, kaut tikai nelielā daļā sabrūk tie, vai tiek aizskarti, vai sabrūk tie visi izveidojušies priekšstati. Tas paver priekškaru uz attiecību ar savas dzīves patieso realitāti. Un tad ir vietā visi dzirdētie tēli, kvēlojošā uguns, negaisa krēsla, melna tumsa un viesuļu vētra. Mozum Sinai kalnā pieredzētais šķita briesmīgs un raisīja šausmas. Un tā ir saskare ar daudzām neizbēgamībām savā dzīvē un cilvēka dzīvē vispār, seku ziņā. Nocietinoties, nepieļaujot līdzcietību pret citu cilvēku, un tikpat lielā mērā arī pret sevi, dzelžaini pieķeroties savai pārliecībai, priekšstatiem, vēlmei visu kontrolēt, tu agri vai vēlu nonāc pretrunā ar īstenību, ar patieso realitāti. Piemēram, ar iespēju, ka dzīve var izrādīties nodzīvot bezjēdzīgi. Vai arī tu apzinies, ka daudz ko esi sagrāvis ar savu paštaisnību, egoismu, nevēlēšanos vai nespēju ieraudzīt otrā cilvēkā viņa sāpes. Un neizmantojot iespēju sniegt otram drošības sajūtu un telpu šīs sāpes izsāpēt. Tomēr, vai Dieva dotie likumi, citiem vārdiem, viss mūsu esības pamats, viss, kas ir šī pasaule, ir biedējošs un briesmīgs pats par sevi? Un atkal atbilde ir, nu nē taču. Tikai tuvoties Dievam, nākt pie Dieva žēlastības, tas nekad, absolūti nekad, nenozīmē panākt perfektu kontroli par visu. Tas nenozīmē izpildīt kaut kādus likumus vai priekšrakstus, ar ko tik bieži tiek raksturots un aplami tiek raksturots. Vēl viens vārds, kas ir minēts šodienas rakstu vietā – svētums. Kāpēc cilvēks tomēr dabiski un pat neizbēgami vienmēr izrādās nonācis tieši šajā aplamajā perspektīvā, aplamajā izjūtā? Kāpēc tomēr cilvēks tiecas visu uzlūkot kā tirgus laukumu ar Dievu? Es tev, tu man. Un viena no pamatlietām un būtiskajām atbildēm uz šādu jautājumu ir – mums nevienam nekad nav pieticis mīlestības. Ne tāpēc, ka tie, kas veidojuši un bijuši klāt mūsu dzīvēs, nebūtu mīlējuši. Tā ir ļoti reti. Ne tāpēc, ka mēs katrs kaut kādā īpašā veidā un pa savam būtu slikti cilvēki un nebūtu mīlestību pēdiņās pelnījuši. Kā tas bieži vien daudziem šķiet.
Īstenībā tā ir mijiedarbība starp realitāti, dzīves īstenību, starp dvēseles vajadzībām un cilvēka prātu. Es domāju, ka cilvēka kā dzīves būtnes stiprā puse, varenākais darbarīgs un instruments, cilvēka prāts pēc savas dabas nes sevī milzīgu pretrunu. Lai tas varētu pienācīgi pildīt savu uzdevumu, viss ir jāizskaidro, viss ir jāsaprot, viss ir jāsaliek pa plauktiņiem. Tā ir cilvēka prāta būtība. Ja vēlaties pat iedzimtais grēks, šī tieksme ēst no ļauna un laba atzīšanas koka augļiem, vēlme sadalīt visu esību noderīgajā, tātad labajā, un tajā, kas ir vai šķiet pretējs mūsu interesēm, vai katra individuālā gadījumā manām interesēm, un tātad automātiski iedalās kā ļaunais. Un tādā veidā pasaule pēkšņi izrādās samazinājusies, sadalījusies, sašķēlusies, tāpat kā mana esamība tajā. Tāpat kā spēja saņemt un sniegt tālāk no tās lielās mīlestības straumes, kas nāk no radītāja, no pasaules cēloņa un uzturētāja, no Dieva. Ir pazudusi lielā perspektīva, pati esības būtība, pats fakts, ka mēs esam. Es esmu tā vietā, lai nekā nebūtu. Un tas ir kādas milzīgas labvēlības, dzīvības un gara triumfa rezultāts. Tas ir neierobežotas mīlestības un žēlastības rezultāts. Un pēkšņi svarīgi izrādās nevis spēja manevrēt ar sarežģītām manipulācijām caur pretrunīgu, brīžiem skarbu dzīves īstenību, tiesājot un tiekot tiesātam vai tiesātai caur bezgalīgām prāta konstrukcijām, bet gan tā vietā ļaut atvērties sirdī. Un pirmais solis vienmēr ir atvēršanās līdzcietībai. Caur apziņu, ka mēs visi līdzdalām vienu dzīvi, vienu pasauli, mēs visi, katrs, esam kādreiz cietuši. No tā, ka varbūt pietrūcis mīlestības pieskāriena tieši tad, kad sirds bija atvērusies un to prasīja. Vai no tā, ka pietrūcis uzmanības. Un tāpēc saprotam, ka ikvienam ir nepieciešama dziedināšana. Pirmais teikums šodien lasītajā sākās ar vārdiem tiecieties pēc miera ar visiem. Un nav jau cita ceļa uz šādu mieru, kā vien ļaujot mainīties savai izjūtai un attieksmei. Jā, ir iespējama miera meklēšana ar citiem arī tādā manipulatīvā veidā, spēlējot spēlītes, izliekoties. Un tieši tādēļ arī šajā vietā raksti vienmēr pievieno klāt vēl kādu precizējošu vārdu vai ideju. Un šajā vietā papildus tam, ka, kā bija teikts, tiecieties pēc miera ar visiem un pēc svētuma. Jo miers ar citiem var izrādīties arī pašapmāns vai izlikšanās. Tāpēc ir aicinājums tiekties pēc svētuma, bez kura kungu neviens neredzēs. Un svētums, šis pats vārds, lielā mērā nozīmē spēju nošķirties no sava prāta un priekšstatiem, no sava
no savām konstrukcijām, mācoties saskatīt savu esību kā iekļaujošos kaut kur kādā bezgalīgi lielā vienībā. Tātad pamats joprojām paliek dziļākā slānī, ne tikai ārējās formās, bet drīzāk iekšējā gudrībā un zināšanā, ka Dieva mīlestība ir atrodama tur, kur ir tiekšanās pēc svētuma. Un tas nav nekas cits kā spēja sākt raudzīties cauri sava prāta manipulatīvajai dabai un vēlmei visu paturēt kontrolē. Runa ir par spēju sākt uzticēties viņam, lielajam esības pamatam, kas ir ārpus visām prāta un saprašanas robežām. Jo īstais miers ar visu un visiem var sakņoties tikai šajā svētumā, šajā apziņā par Dievu mīlestību, kas rosina līdzcietību, pacietību, spēju apstāties mierā un apziņu par savu ierobežotību laikā un telpā. Bet arī neierobežotību mīlestībā. Ja vien to ņemam no Dieva žēlastības un līdzdalām tiem, kas mums līdzās. Kā izrauties? Kā ļaut sirdī atvērties? Kā pieskarties tai straumei, kas plūst no tā otra kalna? No Ciānas kalna, no debesu Jeruzālemes, no dzīvā Dieva pilsētas. Un visu pirms tā izrādās ir Dieva dāvana un žēlastība. Un mums tā ir dota unikālā un neparastā veidā, ar liecību par cilvēkā pārtulkotu Dievu, ar evaņģēliju, kas vēsta par Kristu. Tikai jālasa to uzmanīgi, nevis kā brīnumu pasaku, kurai jāmēģina kaut kādā veidā sevi piespiest noticēt, bet gan kā vēstījumu par jaunām attiecībām, par atšķirīgu dzīves redzējumu, kurā tu pēkšņi ieraugi, ka pat nāvei nav nekādas varas, arī par to, kas tu pats esi Dieva priekšā. Un tas sniedzas pāri laikiem un laikmetiem. Un tieši tāpēc Kristus ir klātesošs visā, ko darām, arī šeit. Tad, kad nošķiram laiku, padarām to svētu, lai piedzīvotu Dievu klātbūtni, vārdā, sakramentā, citu meklētāju un ceļa gājēju klātbūtnē un klusuma mirkļos. Dieva klātbūtne un aizgādība ir pamats, un tad ir iespējams spērt vēl citus soļus. Atveries emocijām, atvertām sirdi, ļauj sev just. Ir daudz ceļu, kā sasildīt sirdi. Piemēram, ļaujot dievišķi iedvesmotai mūzikai aizskart asaru avots, dziļi ieelpojot spirktu nakts gaisu, pieskaroties koka mizai, paņemot rokās savu bērnu un kārtēju reizi pasakot, cik ļoti viņš ir svarīgs un mīlēts, atļaujot sev sabata brīdi. Dievs sniedz savu palīdzību, visbiežāk caur cilvēkiem, caur maziem ikdienas brīnumiem. Jā, ļoti bieži ir jāaiziet cauri tumšai ielejai, ir jāsaskaras ar savas rīcības, attieksmes, visbiežāk pat paša nesaprastas vai bez paša vainas iemantotas sekām. Kādreiz ir jāzaudē viss,
lai iegūtu spēju atdot sevi Dieva rokās. Un tikmēr jāiemāca paša prātu izdarīt tev svarīgu pakalpojumu. Vienmēr atgādināt, ka Sinaja kalns ar dedzinošo uguni, viesuļu vētru, tumsu un grandošo likuma balsi ir tas, kas notiek cilvēkā. Apzināti un neapzināti tiecoties pakļaut visu esību saviem priekšstatiem, izskaidrot caur savām interesēm, un tā ir cilvēka, nevis Dieva realitāte. Bet patiesā dzīves īstenība un pamats ir Cijānas kalns, Dieva pilsēta, debesu Jeruzāleme, mūžīgais templis, kas ir pieejams un atvērts, lai tajā varētu ieiet tik viens. Tā vārti ir vaļā cauru dienu, un nakts tur nav, kā saka atklāsmes grāmata. Tā ir realitāte tepat līdzās, klātesoša, jo debesu valstība, tas pats arī mūžīgā dzīvība, ir mūsu vidū. Starp mums, kā iespējams citādas attiecības, vērtības, mērķi, un tas ir tas, kam Dievs mūs ved pretī. Viņš to ir darījis un dara. Visu cilvēku realitāti, cauri paudzēm, nomainot laikmetu pēc laikmeta, visu cilvēka pasauli piepildot un virzot pretī jaunai pasaulē. Bet arī katru atsevišķu dvēseli, tās ceļā pretīm sev, tā lai mēs izaugtu no Sinaja nepielūdzamības, izveidotā samezglojuma un skaistuma savijuma, kas mēs katrs esam, par tiem, kas mēs esam patiesībā Dieva priekšā, kā viņa radīti un mīlēti bērni, piederīgi Cijānas kalna, neskaitāmo eņģeļu pulku, svinībām un pirmdzimušo draudzei. Āmen.